Kaut arī padomu laikā tiesas praksē nāves soda nebija nekas ārkārtējs un neparasts, tomēr visā Latvijas pēckara vēsturē ir tikai 3 gadījumi, kad tiesa izšķīrusies par augstākā soda mēra piespriešanu sievietēm. Tiesa gan tā reāli izpildīšana nav notikusi nereizi, jo pēdējā brīdī viņas tomēr ir apžēlotas. Šis ir stāsts par vienu no šādiem gadījumiem. 1982. gada 28. maijā Valmierā milicijas darbinieki pēc uztraukto kaimiņu lūgumiem ieradās dzīvoklī Ļeņina ielā. Sevišķi uztraukts bijis kāds vīrietis, kurš bija tuvu pazīstams ar tur dzīvojošo Viju Pabērzu. Sieviete 27. maijā bija plānojusi doties atvaļinājumā uz Dienvidiem, un dienu iepriekš viņiem bija sarunāts satikties. Dzīvoklī vīrietim, kurš sagadīšanās pēc bija iekšlietu ministrijas darbinieks, durvis neviens vaļā nebija vērs, taču viņam tomēr licies, ka tur kāds ir. Arī no ārpuses vērojot, plandošie aizskari vedināja uz domām, ka dzīvoklī ir caurvējš, kas arī licies aizdomīgi. Ja viņam būtu bijusi kaut mazākā nojauta, kas patiesībā tobrīd ar šiem aizskariem bija noticis. Atverot dzīvokļu durvis, milicijas un prokuratūras operatīvā brigāde ieraudzīja šaušalīgu ainu. Istabas vidū paklājā ietīts gulēja dzīvokļu saimnieces Līķis, un jau pavirš notikuma vietas apskata liecināja, ka izdarīta nežēlīga slepkavība, un nogalinātā bez cīņas nav padevusies. Izvērtējot noziegumu bīstamību, to uzdev izmeklēt Republikas ģenerālprokuratūras sevišķi smago noziegumu atklāšanas daļai, kuru vadīja to laiku vēl jaunā, bet jau pieredzējusi Rita Ksēnoka. Mūsu grupa izsauca pēc dažām dienām, tad, kad patiesībā bija jau noslapkotā apglabāta. Un tas vēlāk izrādījās diezgan tāds moments, kas faktiski bija izšķirošais, jo tā ir viena no lietām, kur vajadzēja ekshumāciju veikt, lai varētu noskaidrot patiesību. Ekspertīze konstatēja, ka sievietē vismaz 15 reizes iesists pa galvu ar smagu trūlu priekšmetu, pēc kā viņa ir smacēta ar chloroformu. Bez tam viņas ķermenī saskaitīja vēl vismaz 10 dūrienu pēdas, kas bija izdarīts ar ēdamo dakšiņu, un visbeidzot upurim bija pārgriezta rīkle. Svarīga loma, manuprāt, bija lietas atklāšanā. Es to vienmēr esmu tā uzskatījis, ka tas ir ļoti būtiski. Ļoti rūpīgi apskatīt situāciju notikumu vietā, izņemt visu nepieciešamo, kas ir nepieciešams izmeklēšanai un izpētei, kā arī orientēties tajā situācijā, kas notikuma vietā ir. Un otrs, kas bija ļoti būtiski šeit, strādāt, lai noskaidrotu šī nozieguma slepkavības motīvus. Slepkavība izsauc paaugstinātu uzmanību, jo tikai 2 gadi bija pagājuši kopš laika, kad visu Latvijas saspringzinājumā bija turējis Maņaks Rogaļevs. Bez tam nogalinātās sievietes vīrs bija Valmieras stingrā režīma cietuma priekšnieks. Tāpēc tolaik par lietas izmeklēšanu dzīvu interesi izrādīja arī Valsts drošības komiteja. Tobrīd izmeklētāji vēl nenojauta, ka augstasinīgā slepkavība, kaut arī rūpīgi izplānota, tomēr ir tikai banāla mīlas trīsstūra rezultāts. Jau notikuma vietas apskats laikā izmeklētāji nonāca pie slēdziena, ka dzīvoklī visticamāk ir bijušas 2 slepkavas. Spēcīgos sitienus pa galvu acīm redzot ir izdarījis vīrietis, bet haotiskie dūrieni ar dakšiņu vedināja uz domām, ka to autori ir bijusi sieviete. Arī prokuratūras izmeklētāja bēdīgā prakse bezskaislīgi teica viņiem priekšā, ja slepkavība paveikta ar īpašu nežēlību, visticamāk jāmeklē sieviete. Savukārt chloroformu pielietošanu un pēc ekspertu domām medicīniski ļoti profesionāli ar žileti pārgriezta artērija lika domāt par slepkavu iespējamo saistību ar medicīnu. Izpētot cietušās un viņas ģimenes locekļu privāto dzīvi, kas mazpilsētā parasti nav nekāds noslēpums, izmeklētāju uzmanības lokā nonāca tolaik 40 gadus vecā zobārste Valda Žentiņa. Laikā no 1977. līdz 81. gadam viņa bija strādājusi Valmieras cietuma zobārstniecības kabinetā. Šajā laikā viņai bijis visai vētrains romāns ar cietuma priekšnieku Robertu Pabērzu, kurš savukārt piemēdis acis uz viņas saimnieciska rakstura pārkāpumiem. Izrādījās, ka zobārste par samaksu piegādājusi ieslodzītajiem jau tolaik izplatīto narkotisko vielu efedrīnu. Cietumā, kur pārsvarā sodu izcieta īpaši bīstami recidīvisti, šajos gados bijuši vairāk narkotiku pārdozēšanas gadījumi. Tomēr kādas pārbaudas laikā zobārstniecības kabinetā atklāja visai lielu materiālu iztrūkumu, un Žentiņai no darba nācās aiziet. Viņa pārcēlās uz tuvējiem Strenčiem,
Taču romāns ar cietumu priekšnieku turpinājās. Viņu abu attiecības nebija noslēpums ne kolonijā, ne arī abu ģimenēs. Taču tik traģisku notikumu atrisinājumu negaidīja neviens. Pēc piespiedu aiziešanas no siltās vietas cietumā, Valda Žentiņa arvien biežāk sāk ieskatīties alkohola glāzē. Kļuva nesavaldīga un rupja, tāpēc mīļākais arvien biežāk sāk salīdzināt savas dzīves divas sievietes. Un salīdzinājums arvien vairāk nosvērās par labu viņa klusajai sievai Vijai Pabērzai. Savukārt Valda Žentiņa, kur jau bija sākusi uzskatīt Robertu par savu īpašumu, ar to negribēja samierināties. Un tad arī dzima doma par slepkavību. Viņa pat nekautrējoties zvanījusi savai sāncensei uz darbu un draudējusi atņemt viņai vīru. Par slepkavības katalizatoru kļuva arī mantkārība. Vijai Pabērzai piederēja no krustmātes mantots senlaicīgs briljanta gredzens, kas tiem laikiem bija visai liels retums. Likteņa ironija, bet tieši šis gredzens, kuru eksperti vēlāk novērtēja tikai par 750 rubļiem, arī kļuva par vienu no galvenajiem pierādījumiem slepkavības lietā. Izdarīt katīšanu Zobārs dzīvoklī, tas bija diezgan riskants solis, jo persona pirmkārt augstu kotējās, ģimene bija pazīstama Valmierā ar labu slavu. Bet kartīšana bija ļoti veiksmīga. Es pat šodien tā grūti iedomāties, cik toreiz attapīgi bija šie, toreiz bija milicijas darbinieki, strādāja tad sevišķi svarīgu noziegumu te atklāšanas daļā. Kratīšana izdarot, izņēma veļu no veļas mašīnas, kur bija ielikta netīrā veļa un no veļas mašīnas, un tur apakšā bija šīs noslapkotās briljanta gredzens. Tātad tas bija noņemts slepkavības brīdī, kas jau patiesībā bija izšķirošais, lai aizturētu. Aizdomās turamot. Slepkavību Valda Žentiņa izplānoja visai rūpīgi. Par tās izpildītāju viņa izvēlējās vienu no cietuma ieslodzītajiem 3 reizes sodīto Pēteri Aleksējevu, kurš faktiski bija Roberta Pabērza uzticības persona un dienesta automašīnas šoferis. Tolaik pastāvēja prakse, ka ieslodzītajiem, kuri bija izcietuši lielāko daļu termiņu un izcēlušies ar labu uzvedību, atļauj aiziet no cietuma bez konvoja un piestrādāt dažādos gadījumu darbos. Valda Žentiņa nekautrējoties viņam izteica priekšlikumu par slepkavību, apgalvojot, ka tā ir cietuma priekšnieka karstākā vēlēšanās. Veiksmes gadījumā Aleksējos varot cerēt uz priekšlaicīgu atbrīvošanos, bet nepaklausības gadījumā izreikināšanās būs barga. Zinot par abu attiecībām, kā arī ņemot vērā cietuma priekšnieka faktiski absolūto varu, Aleksējos piekrita. Es arī Aleksējevam vispār jautāju, kāpēc viņš piekrita. Jo viņam bija palikuši daži mēneši soda izciešanai. Aleksējevs teica tā, ka viņš nevarēja nepiekrist, jo viņam bija atklāts šis nodoms, ka ir jāizdara slepkavība. Un ja viņš gadījumā nepiekritīs, tad bija visas iespējas, ka ar viņu notiks tas, ko vēlējās izdarīt ar to nākošo upuri. Slepkavībai tika izvēlēta ideāla diena, jo Pabērza bija ieplānojis doties Rīgā uz ārstēšanos, bet Vija Pabērza tieši nākošās dienas rītā izbrauca uz kurortu pavadīt atvaļinājumu. Plāns bija sekojošs. Aleksējus ierodas pie sievietes mājās, uzdodas par santehniķi, iemidzina viņu ar chloroformu, bet pēc tam inicē augšlūpas iekšpusē nāvējošu morfiju devu. Dzīvoklī uz galda jāatstāja iesaukt konjaka pudele un stipras miega zāles, kas vajadzības gadījumā norādītu uz iespējumu pašnāvību. Ieradās Žentiņas garažā. Žentiņa viņam tomēr teica, ka vēl ir jāpārliecinās par to, vai cietušā ir mājā, pie kam vai viņa viena pati savā dzīvoklī. Jāņem vērā, ka šī māja daudz stāv māja ar daudziem dzīvokļiem ir pašā pilsētas centrā. Tātad tur bija jārīkojas uzmanīgi. Ja? Un viņa iedeva Aleksējevam tādu remontu atslēgu un teica, lai viņš uzdodas par santehniķi vai vēl kaut kā citādāk, par kaut kādu remontu strādnieku, un lai viņš izstaigā visas telpas, it kā pārbaudot radiators. Jo tomēr ir jāpārliecinās, un ja kāds ir pēkšņi atnācis, visādi jau var būt. Ja? Kā pierādījums par paveikto uzdevumu, Aleksējevam jāatnes slepkavības pasūtītājai upura briljanta gredzens. Līķi no mājas vēlāk bija paredzēts aizgādāt prom ar smago automašīnu, tādējādi imitējot Vijas Pabērzes bezvēsts pazušanu. Savukārt sliktākajā gadījumā, ja līķi tomēr atrastu, tas tiešām varētu izskatīties pēc pašnāvības. Norunātajā dienā Pēteris Aleksējevs ar santehniķa instrumentiem un slepkavībai sagatavotajiem atribūtiem ieradās pie Vijas Pabērzes.
Norunātajā dienā Pēters Aleksejevs ar santehniķa instrumentiem un slepkavībai sagatavotajiem atribūtiem ieradās pie Vijas pabērzes. Grūti pateikt, kas noticis, bet sieviete acīm redzot uzreiz ir sajutus ko nelāgu, jo sākus kliegt un mēģinājusi izskriet no dzīvokļa. Aleksejevs zaudējis savaldību un sācis Viju pabērzu haotiski sist ar santehnikas atslēgu. Kā viņš liecinājis izmeklēšanā, tobrīd zaudējis kontroli par sevi un nav varējis apstāties. Loģiski, ka tajā brīdī abu slepkavības realizētāju rūpīgais plāns par pašnāvības imitēšanu izgāzās. Tomēr Aleksejevs automātiski turpināja rīkoties pēc iepriekšējās norunas. Kad viņa nokritusi, slepkava, izpildot Valdes Žentiņas dotās instrukcijas, uzlika viņai uz sejas ar chloroformu samitrinātu audumu gabalu un visai nemākulīgi izdarīja arī injekciju. Šis Aleksejevs, tā kā viņš ir darbojies, viņš darbojas tā kā reanimācijas brigādē vajadzēja darboties šajā brīdī. Sāpju šoks no tā, un varbūt arī pat lūzums no tā sitiena, ja? Ar šo te narkotisko ēteri viņš noņēma to sāpju šoku un pilnīgi izved no šoka ar morfiju to iešķircinājumu. Un ar to arī nekas nebūtu noticies, izņemot to, ka tie miesas bojājumi viņai bija nodarīti, vai ne, no tā sitiena. Brīdī, kad slepkava savam uperim no pirksta novilka briljanta gredzenu, dzīvoklī ienāca pati Valda Žentiņa. Grūti spriest, vai nebija iedarbojusies injekcija vai chloroforms, bet tieši tajā brīdī zemē gulošā sieviete sāk izrādīt dzīvības pazīmes. To redzot, arī Valda Žentiņa zaudējusi savaldību un paķērus no galda tur esošo dakšiņu uzbruka pusdzīvajai sievietei. Slepkavību pabeidza pati tās pasūtītāja, ar žileti profesionāli pārgriežot kakla vēnu. Atguvušies pēc asinspirts, abi noziedznieki savāca visus iespējamos lietiskos pierādījumus un devās uz Žentiņas garāžu, kur noslēpa asiņainās drēbes. Savukārt portfels ar visiem nozieguma rīkiem tika izmests atkrituma konteinerā. Pēters Aleksejevs devās atpakaļ uz savu sodu izciešanas vietu, bet Valda Žentiņa vēlreiz atgriezās dzīvoklī. Kaut cik piekopusi visā dzīvoklī esošās asiņspēdas, viņa līķietina paklājā, kas liecina par to, ka plāns to noslēpt joprojām nebija atmests. Viņas augstasinību pavisam neilgi pēc notikušā apliecina arī viņas nākamais solis. Valda Žentiņa novilka no cietušās kājām asiņainās kurpes, uzvilka tās sev kājās un tādā veidā aizgāja līdz dažus 100 metrus attālajai Gaujas malai, kur tās novilka un nometa. Nākošajā dienā viņa vēl mēģināja sazvanīt savu līdzdalībnieku, lai vienotos par līķa izvešanu, taču tas neizdevās. Aizdomās turamo lokā slepkavs nokļuva diezgan ātri, un jau pēc dažām dienām viņu un Pēters Aleksejevs tika aizturēti. Vīrietis slepkavībā atzinās praktiski uzreiz, taču Valda Žentiņa cīnījās līdz pēdējiem brīdim. Tā bija pati garākā pratināšana manā mūžā, ko es esmu kādreiz veikusi. Es ar viņu strādāju, man liekas, no rīta līdz vēlai naktī. Un strādājot ar viņu, mēs tiešām noskaidrojām šī nozieguma slepkavības motīvus. Pēc sievietes versijas, viņa pēc Pētera Aleksejeva apmeklējuma savā garāžā remontbedrē atradusi asiņaino dakšiņu un žileti, pēc kā nopratusi, ka izdarīta slepkavība. Vēloties palīdzēt, viņa aizskrējusi uz pabēres dzīvokli, kur ieraugot asiņaino ainu nobijusies un aizbēgusi. Tajā pat dienā savā paskastītē atradusi arī briljanta gredzenu. Patiesībā viņa esot bijusi pabēres ģimenes draudzene un visu laiku centusies laulāto pāri samierināt. Viņa gan necentās noliekt, kā apzināti slēpus slepkavības faktu, taču to darījusi tikai tāpēc, jo sapratusi, ka viņa būs galvenā aizdomās turamā. Visas šīs Valdes Žentiņas versijas apgāza viens šķietams sīkums. Noslepkavotās Vijas pabēres sažņauktajā rokā ekspertīze atradusi vienu matu, ko viņa bija izrāvusi aizstāvoties. Mats piederēja Valdai Žentiņai. Prokuratūras darbinieki veic arī vairākus izmeklēšanas eksperimentus. Piemēram, Žentiņai nācās imitēt paklājā ietītā cilvēka ķermeņa smagumu pacelšanu līdz palodzei, kas pierādīja, ka viņa būtu varējusi cietušās ķermeni pa logu iemest smagās automašīnas kravas kastē, kā bija iecerēts. Lai nostiprinātu pierādījumus par nāvi nesošās injekcijas izdarīšanu, nācās veikt arī līķa ekshumāciju. Vēl viena interesanta lieta, kas norādīja uz to, ka iniciators un organizators bija Žentiņa. Ja? Šis te dūriens, to sauc par zobārstu dūrienu, jo parasti morfiju tā neiešķircina, to dara tikai zobārsti, tad, kad viņiem ir vajadzīgs izdarīt kaut kādas darbības, ja? Pēc tam, kad slepkavai kļūst skaidrs, ka pret viņu savāktie pierādījumi ir pietiekoši un no soda vairs izbēgt neizdosies,
Viņa no pārbiedētās un nelaimīgās sievietes pārvērtās atpakaļ iepriekšējā bravūrīgajā cietuma zobārstē. Kas šajā lietā bija raksturīgi? Šeit vainīgā persona, kur atzina tiesa pilnīgi par vainīgu, ne tikai neatzina savu vainu, bet viņa uzvedās ļoti izaicinoši, ļoti bravūrīgi. Kas varbūt arī bija par iemeslu, kāpēc viņai iedeva tieši nāves sodu. Par pierādījumiem šaubu nebija, ka tur nebūtu viņas vaina. Un līdzapsūdzētais ārkārtīgi labi visu stāstīja. 1983. gada sākumā abus slepkavus notiesāja. Pēters Aleksejevs, kurš vaisirdīgi atzinās un palīdzēja izmeklēšanai patiesības noskaidrošanā, tika notiesāts uz 10 gadiem cietumsoda. Slepkavības organizētājai un izpildītājai Valdei Žentiņai Latvijas augstākā tiesa piesprieda nāves sodu. Tomēr PSRS augstākās padomes prezidijs viņu apžēloja, un nošaušanas vietā slepkavai tika piespriesti 20 gadi cietumsoda. Pēc lietā esošās izziņas redzams, ka vēl 1992. gadā Valde Žentiņa izcietusi sodu kādā Krievijas pilsētas Penzas kolonijā. Kaut arī pēc neatkarības atgūšanas daudzas Latvijas noziedznieks no soda izciešanas vietām bijušās PSRS republikās sūtīja uz dzimteni, mūsu sieviešu cietumā viņa nav bijusi. Gadījumā, ja slepkavai ir tomēr nācies izciest pilnu piespriesto termiņu, Valde Žentiņa ir atbrīvota tieši pagājušā gada maijā. Tomēr maz ticams, ka šobrīd 63 gadus vecā sieviete būtu atgriezusies Latvijā, jo diezin vai te viņu kāds gaida. Ir arī zināms, ka abas traģēdijas piemeklētās ģimenes drīz pēc notikušā no Valmieras ir aizbraukušas.